Ramerenta Latvijas basketbola līgas otrās divīzijas spēle, kurā tiksies Kandava Anzāļa un basketbola klubs Ķēkavā. Pirmais uzbrukums Ķēkavas komandai un uzreiz spēle uz groza apakšu, kur Vārtiņam Zemturim izdodās. Mēs gan augstsanīgs un par viņu var teikt metai mēt, ja kā angliski šūtas šūt. Mēr pat pie slikta procenta turpinās mēs, kamēr bez strāķis ar bumu un trāp tā metienu pēc handoff saspēles ar Āru Savčenko. Kandals, Kandals Anzaļs, komandas pieteikuma esošajiem basketbolistiem, kurš ir spēlējis arī Latvijas jaunas izlasēs. Tagad ātrais pretsbrukums pārtver bumu Guntars Strāķis un divi viegli punkti. Zemturi, spēl ārā, Avotiņš precīzi pie desmitā punkta tiek Ķēkavas komanda pēc pagaidām izdevies ļoti labi Kandavas komandai iegrožot Edgars Štelmker, nav viņš vēl ticis pat pie punktiem, viena rezultīva piespēle. Tā ir viena no pārsvētslāgām Strāķis no pustālās distances. Jaunas basketbola sistēmas audzegums, tagad gan spēlē Rīgā. Un šeit no augšas Avotiņš triec bumbu. Varbūt metas efektīvākais trieciens. Un šeit Ars Savčenko pārtver bumbu un viegls lejepiņš no groza apakšu, kas liek tētri viņiem pārtraukumu. Nu, arī Arvis Savčenko ir viens no zemēls. Saucās uz groza apakšu un pirmie divi punkti arī viņam. Tik pie metiena, bet tas jau nav sekmīgs Avotiņš. Tas ir Avotiņš, bet Ozoliņš netiek līdz grozam. Saks no Savčenko, tur labi samainās Ķēkavas komandas basketbolisti, ir Rudzītis no sev. Tik ārtās pustālās distances, divi punkti ar sodu. Sagaidiņš no Zemtur, pat nesagaida aizsegu, pats traucās uz grozu un tiek pie diviem punktiem. Tāls metiens, Guntram sāk no savu laukuma galā, tur arī noslēdzies. Strāķis, Edgars ir Guntis spēl. Guntram tālāk Zuzem un Zuze no augšas. Nebīstās viņš. Ne Zemtura, ne Kandava Anzāļa basketbolistiem. Rozentāls izmanto Zuzes aizsegu, iespēlē bumbu Laurim apakšā un vēl divi punkti. Tāda Zemelīm, Guntars Strāķis, nesekmīgi, bet tur Kristaps Gofrīts izlēc augstāk par visiem, saglabā bumbu spēlē, bet pirmais pie tās Avotiņš, ātra pārēja Zemturis, tālāk Jašuks piedriblē, tāmetiens un trīs punkti. Edvards Jašuks, nu arī viņš parāda sadarbību ar Rihards Ozoliņš. Tā beidzās ļoti ātri ar Jašuka precīzi tāmetienu. Un vēl pietuvojās rezultātu starpībā Ķēkavas komanda, bet arī otrā laukuma galā precīzi tāmetiens. Nav tajā labākajā situācijā, ka tev ir piezīme norma, bet vēl nospēlēt pat minūti 4. ceturtdaļā. Tas var radīt problēmas Jašuks. Viegli punkti viņam groza apakšā. Tas ir viņa vīdējais rādītājs. Šeit Savčenko viegli līdz groza apakšē. 12. punkts viņam. Šajā sērijā viņam bija 2 no 3 precīziem. Savčenko saņem labu piespēli no zemeļa un no gaisa. 8 rezultīvas piespēles. Ozoliņš traucās uz grozu un aizsūta viņu mājās. Arvis Savčenko. Gotfrīds. Jumis apstājās. Pārtar šo bumbu Bergs. Piespēle Rozentālam un divi viegli punkti ātrā pārējā Kandavas komandai. Tas 95. punkts mājniekiem.
Jašuks palaiž garām Rozentālu un trāpa tāmetiem. Pa vietām spēlētājs iespēl Savčenko, Savčenko tālāk Rudzītim un 9. Rezultīvā piespēle. Arvim Savčenko vienas rezultīvas piespēles attālumā viņš no triple double. Netieksies Skandals komandu uz 100 punktiem. Un šis mačs oficiāli ir noslēdzies 97-78. Kandava Anzāģi revanšējās Ķekavas komandai par zaudējumu pirmajā savstarpējā spēlē.